Labvakar, mazie un lielie pasaku draugi! Šis ir Ziemassvētku vakars, un mans vēlējums, lai tas ir sirsnīgs un mīļš, jo tieši tas ir tas, kas mums katram ir visvairāk vajadzīgs – sirds siltums un mīļi cilvēki apkārt. Un šajā vakarā skanēs 4. Ziemassvētku pasaka, ko rakstījusi Ināra Vasiļevska Ročāne. Saulcerīte. Tas bija senos laikos, tik senos, ka neviens vairs to neatminas. Dzintara zemē, kura toreiz atradās zilās kristāla jūras krastā, dzīvoja kāda meitene vārdā Saulcerīte. Tā bija saudabīga, interesanta meitene. Katra zemes iemītnieks to redzēja citādi. Tik daudz domu un jūtu. Tā nu vieni redzēja šo noslēpumaino meiteni pelēkās drānās tērptu, citi atkal to skatīja spilgtā apģērbā ar izteiktām krāsām. Taču vienmēr, kad vienreiz gadā atnāca Ziemassvētku vakars, Saulcerīte rotājās sniegbaltā tērpā ar gaisīgām mākoņu mežģīnēm, ap kaklu lika dimanta kaklarotu, galvā spožu pēļu kronīti. To nu redzēja visi. Rokās viņa ņēma savu burju zīsli, lai apciemojot katru mājokli, ar brīnumainā zižļa pieskārienu ienestu Ziemassvētku gaismu visur, gan pilīs, gan būdiņās. Es toreiz biju mazs eņģelītis un gada garumā, gaidot Ziemassvētku vakaru, vēroju, sapņoju un sarunājos ar Saulcerīti savās domās. Vispirms Saulcerīte man parādījās zilā tērpā. Tas tādēļ, ka viņa ļoti mīlēja zilo jūru ar balto kristālu viļņu krēpēm. Saulcerīte rādīja, cik jūra ir laipna un draudzīga, bet reizēm arī augsta un draudīga tiem, kuri neatzīst tās varenumu un spēku. Saulcerīte sēdēja baltās smiltīs, vēroja burvīgus saulrietus un viņas pēdas kutināja mazie smilšu graudiņi. Šādos brīžos vienmēr izskatījās tā, it kā debesis un sauli būtu izkrāsojis kāds nezināms mākslinieks ar viskošākajām krāsām. Tā viņa tur sēdēja, klusēja un vēroja. Neko nedarīja. Tikai viegli un klusi smaidīja. Tādu es redzēju Saulcerīti. Citu dienu Saulcerīti ieraudzīju zaļā, gaisīgā kleitā. Protams, ka šī meitene bija dabas bērns. Tik skaista un apburoša tā bija kā jauna lēdija savā pirmajā ballē. Viņa gāja ietīta smaržu mākonī. Es jūtu neaprakstāmu ievu, ceriņu, ābeļu un ķiršu ziedu smaržu. Saulcerīte dejoja ar vēju pļavā, starp āboliņiem, pīpenēm, rudzapuķiem un arī nezālēm. Pat nezāles likās ļoti skaistas. Saulcerīte gāja caur mežiem kā apburtai valstībai, un zaļās eglītes godbijīgi klanījās viņas priekšā. Stāvtās priedes arī neatpalika. Tās sacentās garmaziņā, tās stiepās uz pirksgaliem, lai varētu apbrīnot daļo nācēju. Pienāca ziema, un tad es redzēju Saulcerīti pielaikojot savu balto Ziemassvētku tērpu. Viņas daļais vaigs staroja mierā un priekā. Visa pasaule rosījās Ziemassvētku vakara gaidās. Taču mierīgā krāšņā dzīve un svētku noskaņojums piepeši beidzās. Pār dzintara zemi kristāla jūras krastā savilkās tumši mākoņi un ar straujiem ledaina vēja zirgiem ieradās augstā, ļaunā ledus karaliene savas svītes pavadībā. Ieraudzīja svētku rosību un Saulcerīti baltajā tērpā. Kad Saulcerīte grasījās ņemt savu burju zīsli, karalienes seja savilkās ļaunā smīnā, bet sirds sažņaucās naidā. Karalienes svīta bradāja un postīja dzintara zemi. Karaliene uzpūta Saulcerītei asu ledainu elpu un salauza brīnumaino zīsli sīkās drumstvās. Es, mazais eņģelītis, to redzēju. Man bija ļoti sāpīgi uz to noskatīties. Saulcerīte klusi uzvilka tumšas, sērīgas drānas, un vaigstai kļuva bāli pelēks. Viņa sastingusi gāja nezināmā virzienā, un viņas acis kā ledainas stikla zīles vērās tālumā. Saulcerīte gāja ilgi, taustīdamās pa dīvainu tumsu, ik uz soļa sastapdamās ar ļaunās karalienes ledus kalniem un asām ledus stikla šķembām,
gāja līdz pilnīgā nespēkā salima ceļos, tad nokrita un palika guļam. Cik ilgi viņa tā gulēja, īsti neviens nezina. Visi, gan cilvēki, gan meža zvēri ļoti noskuma. Viņi saprata, ka nekad vairs nebūs skaistā Ziemassvētku vakara. Nebija jau vairs saucerītes, kas ar savu brīnumu zīzli to radītu. Saucerīte gulēja dziļā miegā kādā ledus kalna galā starp zilzaļiem, augstiem ledus kristāliem. Es, mazais eņģelītis, no tumša mākoņa maliņas raudzējos vientuļi vēlā ziemas saules rietā, liegi, bet ledēni jūras viļņi vēlās un sašķīda krastā. Man pār vaigiem ritēja asaras. Tad pēkšņi tumšos mākoņus pāršķēla spilgts gaismas stars. Tas mirdzēja tālu pāri visai dzintara zemei, un es sadzirdēju paša Dieva varano balsi. Tā mierīgi un majestātīgi sacīja spēcīgus vārdus. Zili stikli, zaļi ledi, celies augšā saucerīte, stikla kalna saltā spozme, lai top sirds siltumā tīta, stikla kalna stingā dzīle, atmirdzi un vaļā raisies, acis lūko debesmalu, tā pār zemi zvaigznes kaisīs. Acis lūko spožo daili, to, kas līdzās, to, kas pāri, skabargas vēl sirdī duras, lai tās izplēna, sāpes stājas. Skabargas tās izraut grūti, asas stikla kalna šķautnes. Naivā sirds tu saucerīte, tu jau celies jau, vai jūti? Tajā pašā mirklī saucerīte cēlās, kusa zilzaļās asās ledus šķautnes. Es ieraudzīju pavisam citu saucerīti, gaišu, spoža starojuma apmirdzētu būtni, kas gaisīgām drānām plandot pacēlās augstu pār dzintara zemi, apņemdama to siltām skavām no jūras plašā ziluma līdz pat mežu un pakalnu aicinošajam tālumam. Kaut arī bija ziema, viss kļuva tik dzīvs, silts un maigs, ļaunā ledus karaliene aizmuka prom virsskaņas ātrumā. Atsākās Ziemassvētku vakara rosība. Mirdzēja eglītes, smaržoja pīrāgi un piparkūkas, skanēja dziesmas un dzejoļi, mīļi vārdi un novēlējumi. Saucerīti gan vairs nekur nemanīja, tikai liela, mirdzoša zvaigzne parādījās Ziemassvētku nakts debesīs. Kopš tā laika ledus karaliene nav vairs redzēta dzintara zemē, un ļaudis var katru gadu netraucēti svinēt Ziemassvētkus. Tagad viņi paši prot sev tos radīt. Bet ko tad es, mazais eņģelītis? Es kļuvu par cilvēku bērnu, lai kopā ar visiem ietu jautrās rotaļās pie krāšņas eglītes. Ir taču Ziemassvētku vakars. Nāc un priecāsimies kopā. Skaistus un sirds siltus jums Ziemassvētkus. Ar labu nakti. Tiekamies jau nākamgad.